Tenis abrīno jau regulāri nopelnēja RFS, gluži kā vakar. Bīstami un ir vārtos. Tieši Kodio, tieši piesaucu to, ka nelido bumbu vārtos Kodio, un tieši viņš arī atklāja šodien spēlē rezultātu 1-0, un RFS var svinēt. Jā, Cedriks Kodio, cilvēks, kurš zemuzbrucēja pozīcijā spēlējot, līdz šim nebija izcēlies ne ar vienu rezultatīvu sitienu šajā sezonā. Viņš atklāja savu rēķinu, pamanās gūt pirmos vārtus, un no burtiski dažies Elvisa Stūglas. Tas, par ko tu teici, kā opcija uzbrukumā, bet pagaidām ir labāka opcija laukumā. Iliči izgājusies pret 1-2-1, RFS panāk vadību, atgūst vadību spēles 79. Minūtē. 4. Gūtie vārti Iličam sezonā, Želisko bļauj uz Robertu Veipu, kaut kāda totāla nesaprašanās. Valmierai aizsardzībā tā izlaist cauru vidu, tik acīm redzumu izgājienu ar tālo piespēli, nevis ar pēdējo piespēlīti atslēgas piespēli, bet tālo piespēli pāpakšu, tur kaut kas nebija kārtībā ar Valmieras aizsardzības centru.